Zoltūdes traģēdijas vietā pie pagaidu pieminekļu upuriem nolikti ziedi. Blakus strādnieki sākoši demontēt pārsegumu, kas apklāja pazemes autostāvvietu. Notikuma vietā apjost ar žogu un tuvāko 2 gadu laikā te taps piemiņas dārs. Tuvākajā laikā tiks demontētas pazemes autostāvvietas 2/3, kurus Igaunijas šīs ēkas īpašnieki un arī zemes īpašnieki uzdāvinā Rīgas pašvaldībai, lai šajā vietā būtu ierīkots memoriālais parks. Memoriāla parka ierīkošana šajā vieta nav iespējama bez šīs pazemes autostāvvietas lielākas daļas likvidēšanas, tad tā tiks demontēta pilnībā un aizbērtās ar zemi. Projekta autori uzsver, ka piemiņas dārzs nav sēru vieta, bet tā godina cilvēku piemiņu, kuri gāja bojā 2013. Gada 21. Novembra traģēdijā. Laukuma malā plānota piemiņas siena ar bojā gājušo cilvēku vārdiem, bet betona pamatnē paredzēta vieta ziedu un sveču novietošanai. Projekta saskaņošana plānota jau tuvākajā laikā. Cenšamies maksimāli ātrāk to izdarīt, lai jau uz to 10 gadus pasākumu mums būtu jau vismaz kaut kas, ko mēs varētu arī šiem te bojā gājušo cilvēku, šiem te līdzcilvēkiem arī padalīties par to, ka pilsēta no savas puses iet uz priekšu ar šo visu. Biedrības vadītāja norāda, ka dārza izbūve ir pēdējais nepabeigtais darbs no sākotnējā plāna. Upuru piemiņā izdota grāmata 21. Novembris kalendāros ierakstīts kā sēru diena. Jā, ir pagaidu piemineklis, bet visi vēlēs, lai šeit ir kaut kas, kas paliks uz mūžu. Un ideja par to, lai šeit būtu dzīvi koki, bija parādījusies jau uzreiz. Ideja ir tāda, lai šī vieta ir ne tikai teiksim, sērām un piemiņai, bet lai šeit varētu atpūsties arī māmiņas ar maziem bērniņiem, lai šeit nāktu skolnieki, lai ielādētu savus tauruņus, pasēdētu uz solījām. Vienīgais, kas šeit būs aizliegts, tas ir vizināties ar mopediem un kaut kādas skaļa pasākumi. Piemiņas dārzā plānot stādījumu ar baltām sietkopām vai zaļi baltām lapām, tādējādi paspiltinot gaišus piemiņas noskaņu. Plānots, ka dārzs būs gatavs 2025. Gadā un tā izmaksas varētu būt ap 3 miljoniem eiro. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.